Sākot no 17. Gadsimta vidus, kad Rietuma Eiropa pieredzēja absolūtismu uzvaras gājienu, paralēli svarīgas izmaiņas notika arī cilvēku garīgajā dzīvē un kultūrā. Kāpēc tik krasas un plašas pārmaiņas notika tieši 17. Gadsimtā, nav skaidrs zināms, taču tiešie cēloņi bija divi. Pirmais – jaunās pasaules atklāšana. Kolumba jūras brauciens uz Ameriku 1492. Gadā aizsāka jaunās pasaules atklāšanas vilni. Tika meklēt arvien jauni ceļi gan uz Ameriku, gan uz citām pasaules daļām. Veikti jūras braucieni apkārt pasaulē un darīts citas iepriekš neiedomājamas lietas. Tas cilvēkos sāk radīt pārliecību, ka šādi sasniegumi ir atkarīgi no paša cilvēka un viņa zināšanām izgudrojumiem. Otrais cēlonis bija atzinums, ka Zeme griežas ap Sauli, nevis otrādi. Sākot no visuma izpētes pirmsākumiem, kas meklējam jau senajā Grieķijā, valdītā sauktais geocentriskais uzskats, jeb uzskats, ka Zeme atrodas visuma centrā un pārējie objekti, tajā skaitā Saule un Mēness, rotē ap Zemi. Tam bija pavisam vienkārši izskaidrojums. Pirmkārt, jebkuram novērotājam Zeme šķiet nekustīga. Arī mēs taču nejūtam, ka Zeme rotētu, vai ne? Otrkārt, skatoties debesīs, varēja novērot, ka Saule it kā apriņķo Zeme vienas dienas laikā. Tā aust vienā pusē, bet riet citā. Taču 16. Gadsimtā Nikolais Koperniks, renesanses laika matemātiķis un astronoms, prezentēja savu uzskatu. Gluži tāpat kā Ptolemajs 2. Gadsimtā Grieķijā bija aprakstījis geocentrisko modeli, Koperniks zinātniskā rakstā aprakstīja un ar dažādiem matemātiskiem mērījumiem un astronomiskiem novērojumiem pierādīja, ka Zeme tāpat kā cits planētas rotē ap Sauli. Gandrīz 100 gadus vēlāk Galileo Galilejs, izmantojot tā brīža jauno izgudrojumu teleskopu, apstiprināja Kopernika teikto un secināja, ka Zeme tiešām neatrodas visuma centrā. Kā šo periodu apzīmēs kāds laikabiedrs, jaunas zemes, jaunas salas, jaunas jūras, jaunas tautas un ar to vēl nav gana, jaunas debesis un zvaigznes. Šādi ievērojumi atklājumi sākumā esot pat apstulbinājuši cilvēks un radījuši tādu kā garīgo krīzi, jo neviens vairs nesaprat, kam tad ticēt un ko darīt ar visiem šiem jaunatklājumiem. Ap 1660. Gadu pakāpeniski sākās izeja no šīs garīgās krīzes. Vairāk zinātnieku un domātāji ikdienā sāka notarboties ar pētījumiem, un sabiedrībai pierādīja, ka ir jāpriecājas, ka patiesībā dzīvojam tik īpašā laikputā un ka pētīšana un jaunatklājumi ir labi. Ar to bija sākusies zinātniskā revolūcija, kuras laikā tika veikta arvien jauni un jauni atklājumi zinātnes jomā, piemēram, izgudrots pirmais mikroskops un atklāts, kā augs sastāv no šūnām, tika izgudrot pirmā mehāniskā skaitļojumā ierīce, kā arī atklāt un pierādīt gravitācijas teoriju. Zinātniskā revolūcija kļuva par cēloni jaunai kustībai Eiropā 18. Gadsimtā – apgaismībai. Apgaismība izplatījās Eiropā un katrā valstī tā ieguva nedaudz citu uzsvaru, taču galvenās iezīmes bija līdzīgas. Apgaismības pārstāvi, kā jau liecina nosaukums, uzsvēra, ka cilvēkam ir nepieciešams sevi apgaismot, ja pašiem pētīt un izzināt pasauli. Iedvesmojoties no zinātniskās revolūcijas, laikā izpētītā, apgaismotāji uzskatīja, ka Dievs ir radījis pasauli, bet tālāk pasauli ir attīstījusies pēc dabas likumiem, un cilvēks to var izzināt. Cilvēki ko izglītošanu apgaismotāji uzskatīja par veidu, kā attīstīt sabiedrību un ļaut tai progresēt. Tā kā tobrīd bija iespēja apceļot Eiropu un pa citas pasaules daļas, iepazīstot citas kultūras, radās iespējas, ka visas tautas ir vienlīdzīgas. Tāpēc tika attīstīta teorija par vispārēju cilvēku vienlīdzību likuma priekšā. Vienlaiks apgaismotāji kritizēja absolūtismu, jo tajā karēls neļauj izpausties cilvēkiem, taču tieši cilvēku darbība var radīt progresu. 18. Gadsimtā apgaismības idejas sasniedz arī Vidzemi un Kurzemi. Kā jau minēju, katrā valstī apgaismības ideja uzsvers bija cits, tādēļ noskaidrosim, pret ko iebildu un ko izcēla apgaismības pārstāvi Latvijas teritorijā. Par pirmo apgaismības ideju izplatītāju Latvijā uzskatāms Johans Georgs Eizens. Viņš bija luterāņu mācītājs un dārzkopības un pārtikas konservēšanas speciālists. Taču, protams, apgaismības kustībā Eizens slavenākais nopelns ir cits. Viņš bija pirmais, kurš kritizēja dzimtbūšanu. Kamēr citur Eiropā dzimtbūšana jau sen tika uzskatīta par novecojošu un neefektīvu sabiedrības pārvaldes veidu, Latvijas teritorijā zemnieki joprojām bija muižnieki īpašums. Viņi nedrīkstēja pamest muižu zemi un par savu darbu gandrīz neko nenopelnīja. Turklāt viņa aizsardzībai nebija gandrīz nekādu likumu.
Tādēļ Johans Georgs Eizens laika posmā no 1746. Līdz 1774. Gadam sarakstīja četrus rakstus, kuros izteica arī mūsdienās ļoti aktuālu domu, ka cilvēks veido sociālā vide, kurā viņi atrodas, un labklājību var celt ar taisnīgumu, nevis ar varmācīgu cilvēku izmantošanu. Apgaismības kustībā viena no svarīgākajām idejām bija doma par izglītības nozīmi. Latvijas teritorijā skolas pārsvarā bija vai nu pilsētās, vai arī baznīcas skolas, kur pārsvarā mācīja tikai reliģisku tekstu lasīšanu. Taču bija arī daži aktīvisti, kuri paši uzņēmās rūpes par latviešu zemnieku izglītošanu. Viens no viņiem bija arī Gotthards Friedrichs Stenders, saukts arī par veco Stenderu. Strādājot par mācītāju, viņš sāka interesēties par latviešu valodu. Latviešu valoda tolaik uzskatīja par zemes kārtas valodu, atpalikušu, tādu, kurā neko prātīgi nevar izteikt. Taču Stenders publicēja latviešu gramatikas grāmatu, kā arī latviešu vācu vārdnīcu. Stenders arī zināja, cik svarīgi ir izglītot cilvēkus, tāpēc pirmkārt sarakstīja augstas gudrības grāmatu no pasaules un dabas, kas bija pirmā grāmata latviešu valodā par astronomiju, geogrāfijas, fizikas un citiem zinātnes jautājumiem, kā arī bildu ābici, ja pirmo ilustrēto ābici, kur bija domāta, lai mācītu latviešiem lasīt. Mūsdienās viesītes muzejā ir vecā Stendera kabinets, kur var apskatīt arī ar Stendera saistītās lietas, tajā skaitā viņa izgudroto veļas mašīnu. 18. gadsimta 60. gados Rīgas domu skolā, jau viduslaikos dibinātajā skolā, kur 18. gadsimtā bija populāra ar saviem izcilajiem skolotājiem, par matemātikas un dabaszinības skolotāju strādāja Johans Gottfrieds Herders. Herders bija vācietis, dzimis Prūsijā, mācījies pie slavenā apgaismības filozofa Immanuela Kanta. Pārceļoties uz dzīvu uz Rīgu, Herders iepazinās ar latviešu kultūru, tajā skaitā tautas dziesmām, kas tobrīd vāciski runājošajā pilsētā netika novērtēts. Herders atbilstoši apgaismības idejām par to, ka bagātība ir dažāda tautu kultūrās. Pētīja un pat tulkoja tautas dziesmas, un pirmais sāka tās arī apkopot. Herdera ietekmi uz latviešu folkloras attīstīšanu piemin joprojām. Rīgā par godu viņam ir nosaukts laukums, arī skola, Johanna Gottfrieda Herdera vārdā nosauktā Grīziņkalna vidusskola. 1950. Gadā ar Vācijas atbalstu tika dibināts Herdera institūts, kas nodarbojas ar Austrumu Eiropas vēstures pētniecību. Herdera idejas un atbalsts iedvesmoja Vācbaltieti Garlību Merķeli, un Merķels sāka skaļi paust savus uzskatus. Viņš, strādādams Rīgas apriņķa tiesā, tika klāt arhīvam ar lietām par muižnieku un dzimtcilvēku attiecībām, un vēlāk strādāja par maiskolotāju muižā pie apriņķa tiesneša, un tad klātienē varēja pārliecināties par zemnieku necilo stāvokli. Tādēļ Garlības Merķels sarakstīja darbu – Latvieši, sevišķi vidzemē, filozofiskā gadsimta beigās. Grāmata bija sarakstīta vāciski, un piesardzības dēļ arī izdot Vācijā, taču tajā rakstītā dēļ, tā kļuva populāra ne tikai Vācijā, bet arī Francijā un Skandināvijas valstīs. Merķels grāmatā atklāti kritizēja muižniekus, īpaši tos, kuri pret zemniekiem izturējās nežēlīgi. Viņš arī salīdzināja latviešu zemniekus ar vergiem, kurus tobrīd ved uz kolonijām. Protams, arī Latvijas teritorijā darbs tika izplatīts un vācu muižnieki bija neapmierināti, taču latviešiem tas bija sen gaidītais pamatojums tam, ka viņu stāvoklis nav normāls. Un runājot par Merķeļa piemiņu, gandrīz katrs rīdznieks ikdienā iet garām vai brauc pa Merķelim veltītu objektu. Garlība Merķeļa vārdā ir nosaukta iela pašā Rīgas centrā. Nākamais apgaismības kustības dalībnieks savu ieguldījumu deva citā, līdz šim neapskatītā jomā. Johans Kristofs Broce bija mākslinieks, etnogrāfs un vēsturnieks. Broce dzimis vācu zemē Saksijā, un bērnībā sliktās redzes dēļ gandrīz zaudējis iespēju attīstīt savas zīmēšanas prasmes. Broce bija ļoti izglītots. Vācijā ieguvis pat doktora grādu, taču atteicās no akadēmiskās karjeras un devās strādāt par mājskolotāju uz Rīgu. Ģimenē, kurā Broce strādāja, bija milzīga bibliotēka par Livonijas vēsturi, kas skolotāju ļoti ieinteresēja. Gadu vēlāk Broce kļuva par Rīgas ķeizariskā licēju, labākās Rīgas skolas pasniedzēju. Taču paralēli darbam skolā Broce nemitīgi nodarbojās ar zīmēšanu. Viņš zīmēja laikabiedrus, ēkas, pieminekļus, priekšmets, izgatavoja tūkstošiem dokumentu un dažādu manuskriptu kopiju, ar apbrīnojumu precizitāti dokumentējot sava laika sabiedrību un sadzīvi. Tieši pateicoties Johanna Kristofa Broces zīmējumiem, mums ir bagātīgs vēstures avotu krājums un droši informācija gan par sadzīvi, gan tā laika ēkām.
Kā jau iepriekš ievērojāt, visi iepriekš minētie apgaismības pārstāvi bija vācieši vai vācbaltieši, jo tieši viņi bija pirmie, kas varēja izlasīt jaunāko informāciju no Eiropas, kā arī viņiem bija statusa sniegts priekšrocības izteikties, publicēt savus rakstus un naudu, lai izdotu grāmatas. Taču apgaismības pārstāvi 18. Gadsimta otrajā pusē nāca arī no latviešu vidus. Pirmkārt, 18. Gadsimta otrajā pusē un 19. Gadsimta sākumā savus darbus sāks atcerēt pirmie latviešu tautības rakstnieki. Neredzīgais Indriķis, Ancis Līventāls, Ancis Leitāns, Ernests Dinsbergs un citi. Viņi rūpējās par to, lai latviešiem būtu iespēja izglītoties un uzzināt ko jaunu ne tikai skolās, bet arī mājās, lasot grāmatas latviešu valodā. Turklāt šie vīri pierādīja, ka arī latviešu valoda ir pietiekami bagāta, lai tajā rakstītu un rakstītu dzeju, jo, piemēram, neredzīgais Indriķis bija pirmā latviešu dzejas krājuma autors. Taču atcerēsimies, ka apgaismība bija saistīta ne tikai ar valodu un kultūru, bet arī ar zinātni. Un mums, latviešiem, bija arī savs zinātnieks. Dāvid Hieronīm Grindeļa vectēvs bija zemnieks. Tēvs kļuva par turīgu vīru un nopirka Rīgas pilsoņtiesības, tādēļ Dāvidam bija iespēja mācīties pilsētā. Grindels jau uzreiz pēc skolas beigšanas sāk strādāt par aptiekāru palīgu, vēlāk studēja medicīnu un dabas zinātnes. Grindels speciālitāte bija ļoti plaša. Viņš sarakstīs darbus gan par botāniku, gan ķemēru sērūdens ķīmisko analīzi un tādā veidā lika pamats Jūrmalas kūrortiem. 1822. Gadā Dāvids Hieronīms Grindels ieguva ārsta tiesības un 1831. Gadā sekmīgi organizēja holēras epidēmijas ārstēšanu Rīgā. Grindeļa devums tiek novērtēts arī mūsdienās. Jereiz Grindels darbojās arī medicīnas jomā, ar ko jums saistās viņa uzvārds. Tieši tā. Lielākais farmācijas jeb zāļu uzņēmums Latvijā Grindex savu nosaukumu radīja tieši iedvesmojoties no pirmā latviešu zinātnieka veikuma. Apgaismība 18. Gadsimtā kļuva par ievērojamāko kustību, kas mudināja cilvēkus attīstīties, izglītoties un meklēt arvien jaunu informāciju. Un tā dažādās jomās arī uzlaboja latviešu dzīvi.